Kapsēta ir laikam tā vieta, kur visi ir vienādi, un es savu prezentāciju sāku tādu specifisku bildi, kur jūs varbūt domājat, kas tie pa varoņu kapiem, bet tie ir brāļa Raudzes kapi Hanhūtē, Aušlauzicā, kas ļoti eleganti demonstrē to, ka kaut kādā momentā, neskatoties uz to, no kādām ģimenēm un ar kādām asinīm, mēs esam kādas tautības, kādas konfesijas, bet mēs tomēr visi esam vienādi, jo brāļa raudzēšanas glabāšanas princips ir elementārs, kā kāds nomirst, tā viņš tiek apglabāts, un tad nākošais, un tur neviena ģimene nevar lepoties ar kaut ko īpaši graznāku, jo dažbrīd tomēr, mēs arī šodien redzam, ka ir cilvēki, kas grib demonstrēt, ka viņi ir kaut kas vairāk nekā pārējie, kaut kā patiesībā jau pēc nāves mēs visi esam vienādi. Un tā vēl viena lieta, ko es gribētu uzsvērt, ir tā, ka ļoti daudz kas interesants bija teikts par to, kas ir kapsēta un to, ko mēs tur varam redzēt, bet man tā liekas, ka kapsēta ir tas, kas rāda sabiedrības briedumu pakāpi, kas rāda sabiedrības attieksmi pret savu pagātni. Un laikam tomēr var tā diezgan droši apgalvot, ka visās civilizētās kulturālās, jau augstas kultūras sabiedrībās šī attieksme pret kapsētām ir respektējoši, toleranti, empātiski, kā lai to vēl varētu nosaukt, respektīvi tas tiek cienīts, godāts un pret to izturās ar augstu pietāti vienalga, vai tā kapsēta piederējusi savējiem, ja ienaidniekiem, jo kurā gadījumā ikviena cilvēka darbība ir respektējama, un tāpēc tas, kā mēs izturamies pret kapsētām, tas ir ļoti svarīgi, un es gribētu teikt, ka man dziļi simpātiski šīm jūsu attieksmes ēsīts pret šo te kapsētu, ka kaut kas ir jādara, lai to atjaunot, lai to atgriezt sabiedrībā. Vienalga, pat ja tas būtu kā jauks atpūtas pastaigu parks cilvēkiem, tas tomēr parādītu sabiedrībai, ka šeit ir dzīvojuši cilvēki arī agrāk, kas ir kaut ko darījuši un devuši savu ieguldījumu šīs zemes attīstībai. Tā kā tā ir ļoti svarīga un būtiska lieta. Un dažbrīd es dzirdēju, ka ir notikusi izmaiņa, un šobrīd cilvēki izturās krietni savādāk pret kapsētām, bet es negribētu piekrist pilnībā, bet gribētu teikt, ka tas ir daļēji, jo tomēr visās tajās ģimenēs, kur ir kaut kāda kultūra, kur ir kaut kāds respekts, cieņa pret pagātni, pret senčiem, pret mirušajiem, tomēr vienmēr attieksme pret kapsētām, pret kapiem, kur ir abedīti cilvēki, ir pietiekoši respektējoši un cienoši, un neviens, man tā liekas, normāls cilvēks nevarētu uzdrošināties postīt kapsētu, jo no vienas puses dabiski daudziem bailes no kaut kādas atmaksas, bet galu galā var jau būt, ka kaut kāda karma arī uz mums gūstās, ja mēs darām kaut kādus sliktus darbus, un tāpēc ir varbūt jābūt piesardzīgiem. Un tā cēsu kapsētas, vācu kapsētas, pilsētas kapsētas vēsturi ļoti interesanti, dabiski, ka visas kapsētas ārpus tām pirmatnējām vietām veidojās pamatā 18. gadsimta otrajā pusē. Arhīvos var daudz atrast interesants materiāls par to, kā šīs te pieminētais 1770. gadu rīkojums stājās spēkā, kā draudzes meklē jaunas vietas kapsētām, bet kurā gadījumā tas ir tas atskaites punkts. Bet vēsturē var arī atrast tās ļoti interesants norādes par to, ka tā ideja, ko Cēsu muzejs un Cēsu, varētu teikt, saprātīgā sabiedrība ir izvirzījusi pa mērķi atjaunot šo vācu sabiedrību, ir darbojusi ļoti labi kaut kādu laiku atpakaļ, respektīvi, ja mēs paskatāmies Dīnā Zeitung 1890. gadu, tur 7. tas ir jūlija mēnesī, ir ļoti interesants ieraksts par to, ka ir vērts apmeklēt Cēsis, un tur es varbūt uzreiz došu to tulkojumu, jo oriģināls ir vācu valoda, bet tad tulkojums citē Cēsis pelnījusi būt izcelta kā tīrākā un draudzīgākā no Vidzemes mazajām pilsētām.
punkts, un tad nākošais teikums ieteicam, nākošais, bet pēc gabala kaut kur tālāk ir teikts, ieteicams arī pastaigāt ārā no pilsētas uz ļoti sakopto kapsētu. Tātad kaut kur 19. gadsimta beigās cilvēkiem jau tā pieredze apmeklēt šeit cēsīs vispār sakoptu skaistu pilsētu, bet arī pašā laikā arī apmeklēt kapsētu, kas ir skaista, sakopta un interesanta, tā kā, toreizējos ceļojumu kaut kādās rekomendācijās šī kapsēta jau figurē kā apskatas ievērīgs objekts, ko vajadzētu apmeklēt. Tad dažas detaļas par vēsturi, tad jā, kapsēta. Tas ir tas iesveitītais, iežogotais zemes gabals, parasti piederīgs visbiežāk baznīcai, kā mēs zinām, vismaz mūsu pazīstamajā teritorijā, daži brīdi arī Eiropā saka sabiedrībai, kādai jeb kopienai. Un pamatā viduslaikos tātad mēs zinām, ka kapsētas absolūtajā vairākuma atradās pie baznīcām, un tāpēc arī tas vārds Kirchhof, šī specifiskā iezīmētā daļa, nezinu, jāprasa viduslaiku speciālistiem, bet ir tāds uzskats, ka ja viduslaikos kāds arī tiek izzīts no baznīcas, tad pašā laikā, ja viņš kā vajātais nonāk šajā te baznīcas norobežotajā teritorijā, tad kapsētajā pašā baznīcā, tad pret viņu nedrīkst rīkoties vardarbīgi, viņš ir jāpasaudzē, līdz ar to diezgan spēcīgi darbojās šī svētās zemes ideja. Un parasti tomēr līdz 17. gadsimtam, tad ja cilvēks apglabāja baznīcā, bet tikai tos, kas ir ar kaut kādu īpašu statusu, ievērības cienīgi, tātad valdnieki, baznīcas augstas personas, bagāti cilvēki, jo tas abedīšanas pasākums bija iespējams samaksāt ļoti labu un pat ļoti labu naudu, jo tās vietas visas baznīcā, kur cilvēki tika abedīti, bija pakļautas, tātad šīs vietas bija pakļautas cenu politikai, un jo specifiskāka vieta, parasti altāra aizmuguri lielajos domu baznīcās priekšā, tā bija tās dargākās, līdz ar to tikai ļoti bagāti cilvēki varēja atļauties tur tikt apglabāt. Valdniekam tas pienācās pats par sevi, jā. Bet tas maksāja pietiekoši lielu naudu, lai to varētu izdarīt tikai turīgi cilvēki. Kamēr pārējie draudzes piederīgie tika apglabāti baznīcas ārpusē, kur arī dabiski bija kaut kādas cenu atšķirības. Tās varbūt nebija tik lielas kā baznīcas iekšienē, un parasti tā labākā vieta skaitījās baznīcas altāra aizmugurē, tā dārgākā, ko arī varbūt ne visi varēja atļauties, un tad gar baznīcas sienām, kuras bija apjošas ar žogu, lai tad iezīmētu šo svēto zemi, tās bija tās vietas, kur cilvēkus glabāt. Un tad jau jaunos laikos pēc reformācijas mēs redzam, ka mainās visā Eiropā sabiedrības attieksme pret to, glabāt vai neglabāt baznīcas tuvumā pilsētā, un pamazām ir vairāk argumentējot to ar kaut kādām īpašām nepieciešamībām, Eiropā sāk atteikties no glabāšanas baznīcas iekšienē un tās tuvumā un pilsētās un sāk iekārtot kapsētas ārpus baznīcām un pilsētām. Tie attālumi ir dažādi. Latvijā mēs redzam, ka sākotnējais cipars ir laikam 200 asis, tas ir kaut kādi apmēram varētu teikt kaut kur tuvu pie 400 laikam metriem no, kaut gan citur esam redzējis kaut kādās arhīvu materiālos, ka tiek prasīts arī lielāks gabals attālums no baznīcas līdz. Bet vislabāk to var jau redzēt to baznīcas politiku attiecībā uz to, kādām jābūt kapsētām, var redzēt 1668. gada. Tolaik varētu teikt jaunajā baznīcas likumā, ko Zviedrijas valdība izdod Vidzemes provincē, kur ir tie spēles noteikumi, kā jādarbojas baznīcām, un arī kapsētām, un pastorātam un tā tālāk, un tur arī tā norādi, kam jābūt tie kapsētām, ir ļoti interesanti, ka viens no tiem obligātiem elementiem, ko regulāri visās vizitācijās cenšas vizitātori kontrolēt, ir tas, ka
obligāti kapsētai ir jābūt apkārt žogam un obligāti jābūt ir kaulu kambarim. Un, jā, tad varētu būt tāds retorisks jautājums, kāpēc tā viena lieta dabiski ir tajā laikā līdz zīlēkiem, kā arī šodien, apkārt steigājošie meža zvēri, kas var zinkārības, ja barzīti, mēģināt atrakt abedījumus. Tā ir tā viena lieta, otra lieta, un tomēr tas iezīmējums, ka tā ir kāda cita zeme, kur darbojās kaut kādi citi dieva, varbūt noteikti noteikumi, tāpēc jābūt šim te žogam apkārt, un par to ļoti bieži vizitācijās uztraucās, ka žogs ir bojāts, ja kādā vietā bojāts ir, un tas tad obligāti ir jāatjauno, un kaulu kambars dabiski loģiski pateicoties zemes kustībai, laikam tā pareizi teikt, ja? Tad kauli tiek celti regulāri ārā, un tāpēc tie ir jānovāc. Un faktiski šī kaula parādīšanās arī virspusē ir arī viens no tiem iemesliem, kāpēc jaunos laikos atsakās no abedījumiem baznīcās, ir sevišķi lauku baznīcas, ir tā problēma, ka baznīcas grīda ir no klona, līdz ar to pavasaros tā atkūst un notiek kaut kādas kustības, un tad esot kā bijis diezgan normāli pavasarī dievkalpojumu laikā ieraudzīt kaut ko baltu kaulam kādam līdzīgi, un nedodies tas ir galvas kaus, ja līdz ar to, lai no tādām lietām izvairītos, tad tas arī viens no tiem argumentiem, kāpēc sabiedrība saprot, ka kaut kas ir jādara, lai sakārtotu mirušo abēdīšanu. Tad tas 1772. gads priekš Latvijas teritorijas, ir sevišķi priekš Vidzemes, jo, ja mēs salīdzinām tad otrajā luteriskajā daļā Kurzemē, tā baznīcas disciplīna, manuprāt, ir bijusi nedaudz vaļīgāka, mums tur par tādām problēmām īpaši nesatraucās, bet Vidzemē tā obligātā prasība ir pēc jauna kapu iekārtošanas, un faktiski var redzēt, ka tā gadsimta pēdējā trešdaļa Vidzeme aizrit ar cīņu par kapiem. Ir samērā daudz avoti, kur draudzēs tiek meklētas vietas, kur iekārtot jaunās kapsētas, ir sevišķi, gan pie pilsētām, gan arī lauku draudzēs. Un tā ir diezgan grūti atrisināt problēmu, jo sliktie mužnieki ir tie, kas dabiski negrib kapsētai atdot labāko savas mužas teritorijas daļu, un tāpēc diezgan bieži tā, ka kapsētām tiek atdoti purvainas kaut kādas vietas, nevajadzīgas, sliktas, lauksaimniecībai sliktas lietas, un tāpēc nevienmēr cilvēki priecīgi apglabāt savus mirušos šajās jaunajās kapsētās, jo tur tie nosacījumi ir dabiski slikti un nepatīkami, un tāpēc tie konflikti iet diezgan ilgi, vismaz 18. gadsimta pēdējā trešdaļa un arī dažbrīd vēl 19. gadsimta sākums var redzēt, ka tā problēma samērā sasāpējusi un cilvēki cīnās ar mužniekiem par labāku zemes iegūšanu kapsētai, un mužnieks ar laikam cīnās par savas lauksaimnieciski noderīgās zemes nosargāšanu un neatdošanu to kapsētai, bet pamazām tās lietas sakārtojās, un tā kapu kultūra, tad līdz ar to jau ar 18. gadsimta beigām iezīmē to varbūt tās tendences, ko mēs redzam šodien, un daudz vietu Latvijā mēs pabraukājam apkārt, mēs redzam šīs te 18. gadsimta kapsētas, kas ir vecās kapsētas, kas ir sākušas savu darbību 18. gadsimta beigās. Tā problēma varbūt vienīgās ir tā, ka ilgāku laiku varbūt mužnieki cenšas nosargāt savu privilēģiju netikt apglabātiem šajās draudzes kapsētās, jo viņiem ir tātad šīs dzimtu, ģimeņu kapličas, bet arī pamazām cenšas valdība arī šo lietu piegriezt, jeb apturēt un neļaut to darīt. Ir virkni lietu Vidzemes konsistorijā, kur mužnieki ģimenes cīnās par savu ģimenes kapliču saglabāšanu, un valdība saka nē, un dažreiz tās lietas beidzās par labu mužnieku ģimenēm, bet ir daudz gadījumu, kad valdība pasaka nē, un pat pieprasa nojaukt no jauna uzbūvētas kapličas, jo tas vairs neiet tādā kopdziesmā, kādi ir tie noteikumi Krievijas impērijā šeit Vidzemes guberņā.
Un tad ir tāds diezgan svarīgs 1830. gada baznīcas likums, kas tiek pieņemts 30. gada pašās beigās, pareizi atceros 30. decembrī, līdz ar to reāli tas sāk darboties 31. gadā, 32. gadā mēs redzam kaut kādas izmaiņas. Bet šajā likumā, kas tad ir izdots visām protestantiskajām baznīcām Krievijas impērijā, nosaka tos pašos spēles noteikumus, kā jādarbojas baznīcai ir visdažādākajās jomās, un tā skaitā arī attiecībā uz kapsētām. Tur ir tā pati prasība par žogu, tā pati prasība par kaulkambari un daudz citas prasības, kuras mēs varam ieraudzīt 1668. gada Zviedru laika baznīcas likumā. Bet tā interesantākā lieta man vienmēr ir likusies tā, kas nosaka, kuri cilvēki tie privileģēti attiecībā uz abēdīšanu, un kā es te arī norādu, tad tekstā, ko jūs varat redzēt, tad ir paredzēti kādi cilvēki sabiedrībā, kuri ir atbrīvoti no daļējas ir pilna samaksa par abēdīšanu, jo, varbūt, ja tas tā pārāk marksistiski saka, ja, tad arī abēdīšana tajā laikā ir maziņš biznesiņš, jo katrs abēdīšanas pasākums maksā kaut kādu naudiņu, kas pamatā aiziet vai no mācītājiem, vai draudzēji, vai arī kā kurā draudzē, dažbrīd skolotājiem, dažbrīd ērģelniekam, dažbrīd ķesterim, bet tā nauda ir maz, bet tad par katru lietu, sākot no zvanīšanas un līdz pat izvadīšanai, tātad arī atkal, tātad cilvēks nomirst, viņiem ir tiesības samaksāt kaut kādu naudiņu, lai par šo viņa aiziešanu citā pasaulē zinātu visi, tātad baznīca zvani vienreiz samaksa, nākošā samaksa, tātad, kad cilvēks tiek izvadīts no mājām uz kapsētu, atkal par to jāmaksā trešā reize, ka viņš jau ir kapsētā un zēks tiek laists kapā, atkal par to ir jāmaksā, un tad arī ir iespējams, ka varētu būt kāda skaista dziesma pie kapa, par to atkal jāmaksā, un parasti par to dziesmu, tad ir cerība skolotājiem vietējiem saņemt naudiņu, jo viņš ir tas, kas to organizē. Skola izmanto skolēnus. Šodien varbūt bērnu tiesību aizsargātāji teikt, ka tā nedrīkst darīt, izmantot mazus bērnus, bet tomēr skolotājiem bija jādomā par savu. Skolotājiem vienmēr grūti ar naudu, arī šodien un arī toreiz, ja, bet tā kā par to viss jāmaksā. Bet bija tie privileģētie cilvēki, ja, un tie bija ķesteri un permenderi, kuri tad šo te visu spektru, jo pārējie varēja izvēlēties, es runāju par mūsu senčiem latviešu zemniekiem, varēja izvēlēties, kuru no opcijām viņi ņems, kas viņiem ir par kabatai. Tad ķesteriem un permenderiem tas bija pa brīvu. Vienmēr tā mēģina šekspīriski uzdot jautājumu, būt vai nebūt, jeb kas tam mirušajam permenderim, jeb ķesterim, kad viņš jau ir nomiris, kas viņam par to, kāds viņam ir sajūtas, ka viņš tiks apglabāts pilnā komplektā, bet pa brīvu. Var jau būt, ka tas kaut kā viņa dvēseli ielīgsmo, bet, interesanti, ka varēja viņam varbūt lielāku algu paredzēt, būtu varbūt labāk, bet, tāda bija baznīcas politika un cilvēkiem kaut kas pienācās. Viena no lielākajām kapu un apbēdīšanas problēmām ir 18. gadsimtā, faktiski to var redzēt abās Latvijas daļās, protestantiskajās, gan Vidzemē šeit, gan Kurzemē. Tā ir mirušu apbēdīšana ārpus oficiālās kapsētas. 18. gadsimtā tā ir samērā izplatīta abās daļās, un vēl arī 19. gadsimta sākumā ik pa laikam kaut kur var ieraudzīt šos te gadījumus, ka cilvēki apglabā savus mirušos ārpusēm. Visbiežāk tas ir tie, kas dzīvo kaut kādās vientuļās, tālu no pārējo acīm mājās. Tur tie gadījumi biežāk ir, citreiz arī ar kaut kādi citi gadījumi, bet tas ik pa laikam notiek, un ar to mēģina mācītāji cīnīties. Ir virkni gadījumi, kur ir šies slepeni abedījumi. Tas ir tie gadījumi, kad vientuļās mātes nogalina savus jaundzimušos, lai sabiedrība to neuzzinātu, un viņām pašām nebūtu jāpiedzīvo tas kauns, kāds toreiz viņām draudēja. Un tādas lietas ik pa laikam pastāv pa spīti tam, kā
regulāri gan mācītāji, gan arī konsistorijas vadība atgādina tam pašam mācītājiem un draudzēji, ka tas ir aizliegts un faktiski šāds noziegums tiek sodīts ar visaugstāko, jeb tā saucamo galvas tiesu, jeb kakla tiesu, tātad nāves sodi, ja, bet tas tomēr gadās, jo diemžēl sabiedrības viedoklis tajā laikā ir cilvēkiem svarīgs, un tad, lai tu nebūtu tā vientuļā māte, tad cilvēki tomēr bija gatavi iet uz arī šādiem riskiem. Un tad, jā, te bija tā problēma, tātad, ko mēs runājām arī ar Kalniņu un to, kas varētu runāt, tad tas arī vēl tā viena problēma, kāpēc parādās šie te dalījumi, jo arī, kā mēs zinām, tātad arī Cēsa, Svētā Jāņa baznīca dalās un parādās tātad šīs te vairākas kopas, ja, tad visbiežāk mēs redzam, ka 17. ļoti vēl reti, bet 18. gadsimtā un 19. šī dalīšanās vienas draudzes ietvaros notiek ar vien biežāk, un tur var būt vairākas tādas interesantas lietas. Tā viena lieta ir tātad tie iemesli, kāpēc tā dalīšana visbiežāk notiek, un tā viena lieta ir ģeogrāfiskie iemesli, un to var ļoti labi ieraudzīt gan attiecīgās draudzes kaut kādos materiālos, gan arī dažreiz kaut kādos citos dokumentos, neskaitā ārku revīzijās. Respektīvi, tie ģeogrāfiskie, kad draudze ir pietiekoši liela, un ja draudzes teritorijā ir šie te, kā es te mēģināju vizualizēt, šķēršļi, ko sauc par upēm un lediem, tad tā ir viena no tādām klasiskām lietām, ka pēc kaut kādā laikā draudze pienāk pie tās atziņas, ka ir jādalās. Ja? Jo ja draudzē kā lielāka upe, kura parasti rudeņos ir tāda neskaidrā stāvoklī, kā tagad, ja, šodien vēl nav aizsalusi, bet rīt varbūt būs aizsalusi, un vai varēs tikt pāri, sevišķi tikt pāri, es domāju, uz dievkalpojumu un atpakaļ, un otra problēma tikt uz kapiem aizvest mirušo, ja, tad tas rada problēmas cilvēkiem komunicēt ar savu to garīgo centru, un vēl trakāk tas ir pavasaros, kad sākās pavasara plūdi, tad atkal tās ir problēmas tikt uz un no vai nu baznīcu, jeb kapiem. Un līdz ar to tas diezgan bieži pamudina draudzēm meklēt šos te alternatīvos variantus, kur bieži arī aiziet līdz tam, ka tiek dibināta jauna draudze, jeb arī tiek dibināta filiāla draudze, tiek veidot jauni kapi, jo ir kaut kāda apgrūtinājuma. Tā ir tā viena lieta. Otra lieta - klasiskā demogrāfija, jo pateicoties tomēr daudziem apgaismotiem cilvēkiem, 18. gadsimta beigās arvien biežāk cilvēki nodzīvo, izvairījušies no tām toreiz tipiskajām slimībām, jo sevišķi bakām, līdz ar to samazinās būtiski mirstība, cilvēki kļūst vairāk, un baznīca vienkārši vecā draudze kļūst par lielu, lai varētu visus cilvēkus satilpināt dievnamā, dievkalpojumā, un tāpēc ir jāmeklē kaut kādas jaunas alternatīvas. Dažreiz arī īpašuma tiesības kaut ko ietekmē, respektīvi, ja tiek pārdotas kaut kādas muižu daļas kaut kur citur, un jaunais muižnieks, īpašnieks zemes, kāds muižu daļas īpašnieks ir piederīgs citai draudzei, tas arī bieži mudina uz to, ka ir jāpārceļ arī kaut kāda daļa zemnieku uz citu draudzi, un arī tas kaut kā ietekmē bieži tad kaut kādu jaunu draudžu dibināšanos. Bet, jā, tad man varbūt ir jāatzīmē tas, ka tipiski šī problēma ir 17. un 18. un 19. gadsimtā šīs divas vidzemes sabiedrības, vācu un latviešu. Un faktiski mēs redzam, ka visur, gan pilsētās vidzemē, gan arī laukos, ir šis te jautājums, ka draudze tomēr tīri reāli tiek dalīta divās daļās. Vai tas ir oficiāli uz papīra, vai tas nav uz papīra, ja, bet mēs redzam, ka ar šo patiesību rēķinās mācītājs un baznīcas vadība, un tāpēc arī šajos te baznīcas likumos gan 17. gan 19. gadsimta jau vienmēr ir arī norādīts, kādā secībā notiek dievkalpojumi un cik tie gari, un vienmēr ir norāde gan pilsētās, gan arī laukos,
ka, ja ir vācu kopiena, tad jābūt vienam dievkalpojumam vāciski, un otram jābūt latviski, attiecīgi ziemā stundu, jo ir augsts, vasarā 2 stundas, maksimums arī var īsāk, bet, jo ir silts, jā, tā patiesība, kas man vismaz radies tāds iespējas, ka vismaz Vidzemē vācu dievkalpojumi pilsētās notiek, bet lauku draudzēs, kas ir tad, Cēsis varbūt nav tas Svētā Jāņa baznīca, nav tas gadījums kaut ko, es nezinu, tur jāskatās precīzi, tik detalizēti skatījies, bet lielākoties, es zinu, ka kaimiņos Valmierā, Sīmeņa baznīcā tas tā nenotiek, tikai viens bieži latviešu dievkalpojums, kurā piedalās arī vāciski runājošā sabiedrība. Man liekas, tā ir ļoti gudra tā laika mužniecības un citu Baltijas vāciešu politika pozicionēt sevi kā pozitīvus, jeb draudzīgus pret pamatiedzīvotājiem, būt kopā viņiem vienā dievkalpojumā, dziedāt vienas dziesmas, jo, tomēr tu parādi sevi kā tāds, varbūt demokrāts mazliet, jā, un tuvāks tautai, jo, tāda prasība pēc sava dievkalpojuma ļoti reti, kur ieraugām lielākoties, tomēr mužnieks saka, ok, labi, es iešu kopā ar saviem zemniekiem, un man viņi pietiekoši tuvi un draudzīgi. Man, no tā nav nekas slikts. Tā kā līdz ar to, te mēs redzam, ka tas dalījums vismaz 18. un 19. gadsimtā ļoti spēcīgi nedarbojās, un tā pēdējā norāde, ka 20. gadsimta sākumā, Tenī laika posmā starp 1905. un, man tā liekas, Pirmā pasaules kara sākumu Latvijā konsistorijā pa laikam diskutēja par to, ka Latvijā vajadzētu strikti nodalīt un veidot 2 baznīcas. Tad Vidzemē būtu Vidzemes luteriskā vācu baznīca ar savu virsvadību un latviešu, un attiecīgi līdzīgi Igaunijā. Tā kā sākās drīz karš, tad tas nenotiek, bet tādas idejas bija baznīcā tika apspriestas, kas man tā liekas nav tās saprātīgākās, bet varbūt tas arī, ka par šādu lietu runā, varbūt tas norāda uz to, ka tā latviešu kopiena kļuvusi pietiekoši apzinīga un spēcīga, un varbūt tāpēc arī ir bijuši šī tendence domāt par dalīšanos. Tad tie cipari par Svētās Jāņa baznīcas to nodalīšanos pilsētas un lauku draudzē, un tad tas 92. gads, kad runa ir vācu lauku un vācu pilsētas un lauku. Tas ir latviešu draudzes dalījumi, bet kā tas ir darbojies, man tā liekas, to tā, tīri pēc kaut kādiem oficiāliem papīriem nevar zināt. Tur jāskatās faktiski ir vai baznīcas grāmatas, vai arī vizitācijas, kā tas tiek organizēts. Vai patiešām to ir respektējuši, ja nav respektējuši mācītāji, un tie, kas par to ir atbildīgi, to ir grūti teikt, bet tas jautājums. Bet 2 dievkalpojumi, jā, tas ir tas jautājums. Es šobrīd, diemžēl, nevarēšu jums precīzi pateikt, jo mūžīgais laika trūkums un citas daudzas lietas neļāva man ieskatīties tunos vajadzīgajos avotos, vai tas tā ir, ja nav. Bet tas dalījums ir, un tad, tas dalījums ir kā liek mums domāt, kā šī problēma tiek respektēta tad arī kapsētā, bet faktiski jūs ir ļoti labi pateicāt, ka līdz ar to faktiski tālākais man ziņojums ir nevajadzīgs, jo tā problēma tā īsti laikam nedarbojās. Un tad, sarunā par to manu līdzdalību šeit konferencē, Kalniņkungs man izteica tādas idejas, ko es varētu skatīties, un piegādāju dažs interesants materiāls, kurus es ļoti pētīju, un tas pētnieciskajā darbs man bija ļoti interesants, jo skatoties uz pirmajiem kaut kādiem 2, 3, 4 piemēriem, man liekas, ka tā ideja tūlīt realizēsies, jo tie mirušie, kas bija uz burtiem, tad lielajā sarakstā it kā teica, jā, tur varētu būt kaut kāda sistēma, bet diemžēl, jo tālāk es gāju, jo tā sistēma man vairāk bruka, un līdz ar to faktiski, tas mans šī brīža secinājums ir tāds,
vienīgais, ko es varbūt tā īpaši nezināju īsti, kā ar to darboties, ja tad varbūt būtu jāskatās arī kā Cēsijas to chronoloģiju miršanas, bet man tā liekas diez vai, ka tur arī kaut kas sanāks. Respektīvi, varētu teikt, ka grūti vai neiespējami ir ieraudzīt kaut kādas likumsakarības abēdīšanas tanī izkārtojumā cēsu vācu, un kā tagad mēs sakam vācu luterāņu, pareizticīgo un ebreju kapsētām. Šī sistēma nedarbojās vairāk, tad tas, laikam, ir bijis diezgan stihiski un haotiski, ka mirušajiem tās abedījuma vietas tika ierādītas, un pamatā šeit darbojās šis te abedījuma kārtojums pēc ģimenes. Šo te lietu var ieraudzīt, bet tur dažbrīd ir kaut kādi arī iebildumi, jo ne vienmēr 100% ģimenes ir kopā, ir kaut kādi vairāk varianti, kur mēs redzam, ka arī ģimenes izmētātas mēģinātu saprast arī caur to numerāciju kapsētā, jo, sākumā likās, varbūt vienkārši tas ir tāpēc, ka ir blakus, bet tie numuri aiziet, bet nē, ir tās lietas diezgan tālu, bet tad mēs varam redzēt, ja, ka patiešām kaut kur varbūt pat varētu teikt, ka cēsu šeit vācu kapsētā tiek respektēta šī hanhūtiskā tradīcija, ja, ka visi šeit ir vienādi un visi šeit ir brāļi un māsas, kas ir abēdīti, zināmā, haotiskā secībā, un nav izdalīts kaut kas īpašs. Tā vienīgā lieta ir ļoti interesanta, ko es ievēru, bet tā arī īsti nerunā par kaut kādu sistēmu. Tas ir šī te cēsu, nav tie papīri, bet cēsu lauku, tā latviešu draudze, kur ir daļa kompakta, bet arī pašā laikā daļa nav kompakta. Ja? Tur tie cilvēki nav daudz, tur ir laikam 2 ģimenes, miršanas gadi ir 2 tikai, bet tas tāds viens gadījums tikai. Ja? Un tāpēc izdarīt kaut kādus baigi lielos secinājumus tur arī nevarētu, jo tur ir miršanas gada 78. Vienā daļā ir cilvēku, un otrai 72. un tad vieniem ir 80. tas kapelauks. Un otriem ir 29. Tātad attālums ir ļoti tāls viens no otra, ja, bet šis te respekts par to, ka viņi piederīgi tai cēsu lauku latviešu draudzei, nav. To tad, sistēma neveidojās. Ja, un tad abas tā cita problēma mēs redzam, ka ir ļoti daudz mirušo ar ļoti latviskām saknēm, bet viņiem visiem, kā es skatījos, piederība ir vācu draudzē ļoti daudziem. Pat man patīk ļoti, kad jūs esat uztaisījuši to par dažiem cilvēkiem šos viņu tos biogrāfiskos datus arī ar vecākiem, kur mēs skaidri redzam, jā, vecāki zemnieki no kaut kurienes, jā, bet jā, cilvēks ir vācu draudzē. Tā ir ļoti interesanta lieta, dabas tur būtu jāskatās, laikam arī baznīca grāmata, bet man šķiet, ka varbūt tādai pilsētai kā Cēsim, tas tomēr laikam tipiski, ka viena daļā latviešu 19. gadsimta gaitā nosacīt ģermanizējās, jeb tuvinās vācu kopienai un šādi dzīvo līdz pat savai nāvei, un tā ir tā diezgan normāla tendence, par ko dabiski jaunlatviešu sita dažus veclatviešus, vai ne? Zelčs, ko mēs labāk zinās par mani, ja, bet šeit iespējams, ka tas ir tas gadījums, kad latviešiem piederīgie tā lēnām ģermanizējās, vāciskojās, saprastam, ka tā viņiem varbūt tā karjera dzīvē varētu būt labāka. Un tad arī interesanti, bet tur tad jāskatās dziļāk, ir arī virkne cilvēka tādām ļoti interesantiem uzvārdiem, kas liek domāt par tādu vai ne poliski izcelsmību, arī ebreji, kas acīm redzot arī ir nonākuši protestantiskajā baznīcā, un viņi arī ir apglabāti, bet pamatā es redzu, ka te darbojās šī te ģimeņu sistēma, kas ir visur tipiska, bet mums laiks ir laikam beidzies, tā kā šajā ziņā liels paldies, un patiešām es gribu cerēt, jā, ka tā jūsu ideja īstenosies tādā ļoti foršā projektā, kur būs skaista vieta cēseniekiem,
un cēsu viesiem no vienas puses, bet no otras puses tā ir tā atmiņa, par kuru ir mums jārūpējās, un šajā ziņā man tā liekas, Cēstīs ļoti daudz, kas tiek darīts, lai to pagātni kaut kā reanimētu, un atcerēsimies kaut kā to jauko Vidzemes bruņniecības izstādi un konferenci un katalogu, kur mēs ar pietāti izturamies arī pret tiem, kurus šeit vairāk nav šo Baltijas vāciešu kopienu. Tagad tas ir, man tā liekas, ļoti labs darbs. Un, gan jau nākošās paudzes to mācīs novērtēt. Paldies par jūsu uzmanību.